Gribu dzirdēt joku? Tā vai? Nu. Kāpēc bebīts rāpojas ar riņķi? Kāpēc? Tāpēc viņam viena kāja bija pienuglēta pie grīdze. Labi. Kāpēc Jānis neiebilda, ka Kaspars viņu izvaro? Tāpēc. Ja viņš bija mīrs. Artur. Šitās tad izmēkot. Nu, man jāiet, jāpalīdz pusbrāli. Ir pusbrāls? Nu, kopš viņš ciet autoavārijā un zaudēja abas kājas, tad jāsim īsās par savu pusbrāli. Nopietni? Jā. Arto, ai, nopietni, es atpējam. Čau. Tas ir negaidīgs melnais joks. Nopietni? Labi. Labi, vēl viens pēdējais. Kāpēc Aniņa nokrīt no šūpolēm? Viņai nebija roma. Tas nav smieklīgi. Labi, pagaidi. Pēdējais, viss. Tuk. Kas tur ir? Aniņa čistā nebija. Oh, Rikārds.